Gaujas Senlejas ainavas, Siguldas un Turaidas apkaimē ir viens no skaistākajām ainavām ne tikai Latvijā. Tas, ka šodien tās varam skatīt pašas dabas veidotajā skaistumā, savā ziņā ir arī Gaujas Nacionālā parka un tās darbinieku nopelns. Un viens no viņiem ir arī Siguldietis Māris Mitrevicis. Kas tas ir? Kā šito sauc latvieši? Dažs saka vergs, bet tā ir verga. Tanī laikā, kad nebija izdomās vēl urbs, kur ledu tāda šitādu kala. Ar ilgadējo dabas sargu Gaujas Nacionālā parka darbinieku no tā pirmsākumiem Māri Mitrevicu tiekamies Turaidā pie Gaujas. Māris Mitrevics pagājušajā gadā saņēma apbalvojumu Siguldas novada gada cilvēks sportā par orientēšanās sacensību organizēšanu 40 gadus. Bet tas ir tikai viens no viņa veikuma aspektiem. Un vispirms viņš vada rādīt dabas spēles Gaujā. Pēc šīs ziemas atkušņa te izveidojušies ledus krāvumi. Veidojas tā, kad ledus vēl tikko sāk kustēties. Tie pirmie gabali milzīgi lieli, 200-300 metri gar, 100 metri plati, un tie lēnām bīdās un kaut kur ķeras krastos, bet aizmugurējo ledus ir sadrūpis gabalos, un straumiņas pieši virsū un paliek vien lielāks ūdens. Un upi nespēja nest tik daudz ledus, cik viņš grib iet, bet viņš nevar aiziet, viņš kāp krastos. Nu tā. Ziemas klusums dabā, kā vērtē Māris Mitrevics, ir mānīgs. Ir sevišķi tagad, kad pamazām ziem iet uz otru pusi. Nu, tik klusi nemaz nav, bišķi jau brikšķi ledi. Vienreiz jau ledes izgāja un tā ir fantastiski sajūta. Tas ir faktiski gandrīz bišķiņi tā kā no vecā labā Krieva gabala 12 krēsli. Ledes ir sakustējies, kungi. Tas ir, kad kaut kas sākās, kad kaut kas nu tik būs tūlīt. Un tiešām šogad ir bijis tā, tagad ziemas plūdos janvārī ledes ir gājis tā, kad Siguldas tilts un Sigulda nav spējis gremot to ledu, kas ir. Un rekur gar krastiem. Ir uzkāpts augšā krūmos iekšā. Nu, skaisti! Pirms 40 gadiem tiek pieņemts lēmums par valsts nozīmes dabas aizsardzības objekta Gaujas Nacionālā parka izveidošanu. Māris Mitrevics tajā ir strādājis par direktoru vietnieku, bet pats sev vairāk uzskata par parka dabas aizsardzības inspektoru. Bet saikna ar dabu veidojās jau no bērnības un jaunības. Bērnībā dzīvoju pie mazā Baltezera, plostnieki brauc iekšā no Gaujas. Gaujas kaut kāda elpa vai romantika vai vēstījums. 3 km tikai līdz Gaujai bija par visādām makšķerēšanām un copēšanām arī Gaujas saistījās. Uz Gaujas strādāja arī jau vidusskolas laikos ar ķeksi, studentu laikos pie baļķa pludināšanas. Mācījos vidusskolas, Rīgā gāju vidusskolā. Manā klasē trāpījās viens traks putnu vecs. Ornitologs, un viņš mums vēl četras puišas iesaistīja, mēs pieci gredzinojām putnus, un pēc vidusskolas aizgā mācījās mežsaimniekos, meži, un tad jau te viss tā. Nu, un bišķiņ pastrādāja vēl uz pludināšanu pēc augstskolas beigšanas, pludināšanu samazināja, un 10 gadus nostrādāja Siguldas mežniecībā pēc tam. Un es to Siguldas mežniecības laiku skaitu klāt pie savu dabas aizsardzības darbinieks, dabas sargāšanas stāža, vēl pusotra gada, un man ir 50 gadu dabas aizsardzībā. Wow! Simts man vēl nav. Jo 64. Gadā sāk strādāt Siguldas mežniecībā par mežiņu vietnieku. Un Siguldā mežiniekiem dabu visur jāsargā, bet Siguldā ir savas īpašās prasības. Māris Mitrevics atzīst, ir gandarījums par Gaujas Nacionālā parka izveidu un parka darbinieku paveikto. Visvairāk jau sākuma gados, kad ir izdevies apturēt nevienu muļķīgu lēmumu, kas varēja izpostīt Gaujas Senlejas ainavu. Protams, jā. Protams, šeit un nepavēlt šo vietu izvēlējās, ja? Lai gan konkurence bija liela, ļoti daudz domāja tie cilvēki, AML-uma un vēl pārējie, kad piebalgu un vēl dažas vietas, jo tas ir pirmais nacionālais parks tomēr Latvijā, lai gan dabu sargāt jau pirms tam, kā es zinu, Moritz Sals jau visi 100 gadi jubilēji bija šito pagājušu gadu, jā. Protams, jā, pirmkārt izveidošanas jēga šajā vietā, otrkārt likumdošanas vienmēr pilnveidošana, lai dabu saglabātu pēc iespējas dabiskāk un mazāk pārveidot, un treškārt arī cilvēki izveidotais darbs. Protams, jā. Daudzas lietas un vietas ir nosargātas ainaviski galvenokārt. Ainaviski no milzīgi lielām ziepēm, lai viņa tiktu pēc tam nomīcīta, nobradāta vai nostaigāta. Es varu uzskaitīt uzreiz uz vienas rokas pirkstiem tā piecas lielākās, ko es zinu. Bobslētrās
cepur nost pasaules klase un mūsējie visur laiž, bet viņu sākumā štukoja, domāja ielikt vējupītes gravā. Tā tad gar Pēterālu, gar Satezels pilskalnu, gar gleznotā kalnu riņķi un tad ir finiši. Nākošā doma, te patās papēršgravā apkārt pilsdrupām un pie tilta finiši. Tad celtnieki, te bija 30 cilvēku komisija savu laiku, celtnieki pateica, ka visvieglāk un visātrāk un Maskavs veči klāt un visu komisijā tūlīt taisīs Gaujas kalnu ceļu. Pa kalnu brauc mašīnas, traktori, krāni un pa labi pa kreisi liek balsts un iebraukšana Siguldas senlajā būtu zem bobslē trases siles. Nu, diezgan tā stulbi. Nu, un tā ir tāda viens piemērs, bet tāda ir bezgal daudz. Ne bezgal, bet kādi 5, 6, 7 lieli tādi piemēri, kur milzīgu ainavs pārveidošanu ar tādu rūpniecisku, vienalga vai sportisku vai arī tādu pašu objektu kā Skaļupē ielikais kalni, diezgan smuki, ja? Tādu gribēja Skaļups amats ietekā, Rīgas pilsētas pazemes bunkuru ar 5 stāvu māju virsū. Un tā tālāk, un tā tālāk. Erklintīs turismās jau sāk būvēt, kad Gaujas parka dibināja. Un Gaujas parka dibināšana bija galvenais atspēriens, kad cilvēki sāk protestēt, no Erklintīs nobremzēja šo turismās būvniecību virsū uz Klintīm. Un tā tālāk, un tā tālāk. Tas ir daudz vispār. Gaujas senlajā līdz ar Nacionālā parka izveida arī Zāģis ir mazāks kā šajienas mežs. Gaujas parka vadības un Latvijas dabas sargātāju prāti pareizā virzienā darbojas pirms gadiem 15-20 gandrīz, ja? Kad pirmkārt jau Gaujas Nacionālā parkā uz 2000. Gadu mainot attiecīgu likumdošanu valsts un pašu Gaujas senlajā un pietek ielajā šajā lielajā dabas liegumā uzlika tādu veto, kā teikt, kad aizliegts iegūt koksni. Cilvēki domā, ka brikšņi un visu un it kā urkšķi un burkšķi, kad nav labi vispār, bet tas ir tas, ko tikko par ko mēs patreiz runājam, ka tas ir dabiskuma saglabāšana. Bet ir problēma, kad pusi no šiem mežiem ir privāta īpašuma un cepur nost cilvēku tiesības pret īpašumu nedrīkst pārkāpt. Bet tajā pašā laikā bija programma, kad viņas atpirkt lēnām un mainīt. Tā programma jau ir nobremzējusies, bet sākums gāja labi vispār. Tur bija tāda, ka sakal to sačakarēja savus savtīgos nolūkos un tā tālāk. Rungā ir divi gali. Pasargāts ir, bet attiecībā uz privātu mežiem, visi, neiet runa par Gaujas Nacionālo parku, visā Latvijā daba tiek sargāt arī uz cilvēku, uz īpašnieku rēķinu tomēr, jo tā saucamais neiegūtais labums pienācīgi netiek kompensēts. Tas tur ir, īstenībā jau, ja tā, to mēs sociālismā nesapratām un arī pirmos 5, 6 vai pat 10 gadus nesapratām, bet šobrīd jau pilnīgi droši var teikt, ka jebkura valsts dabu var sargāt tik, cik kāds par to var maksāt. Šobrīd maksā Eiropa, maksā valsts kaut ko, bet Latvijas dabas sargāšanā liela daļa aiziet cilvēku. Nu, viņš it kā nav ieguldījums, bet tas ir neieguldītais labums. Tur ir, nav līdzsvarot, tas nav līdzsvarā patreiz. Bet plašākā sabiedrībā Māris Mitrevits kļuva pazīstams ar zivju sargāšanu nāsta laikā. Profesionālam dabas sargātājam, kāds es 35 gadus un vairāk es bijis, 35 gadus faktiski, ir daudz to darba veidu un ļoti daudzpusīgs un daudz virzienu darbs. Bet īstenībā jau tā popularitāte un atpazīstamība, un kā to tagad saka, reitings vienalga, kas ir caur to zivju sargāšanu. Tā ir tāda sagadīšanās. Gaujā nāk taimiņu un laša rudeņos nārstot, pietekstēja daudz, viņas tur ir, un mēs visus šos gadus esam, kā saka, esam ar to dabas inspektoru nodarbojušies, un es arī, žurnālistiem var patīk tas uzrāviens, ka tur ir maluzvejnieki un tas kaut kas ir. Un vispār es esmu iztaisījis, nu priekš sevis man patīk tā kādreiz tāds, nu kā to sauc, labi pateicienu vai gudri, nu gudri viņi varbūt nav, bet sentences. Es esmu viens sev šādu radījis priekš sevis. Nu viņš ir tāds parodija par Raimondu Paulu, es nezinu, kas vai Peters vārda autors vai kas, to super dziesmu par tiem, super dziesmu par dziesmu svētkiem Latvijā pirms 100 gadiem vairāk. Es redzu, nāk vīri pelēkos svārkos ar žeberkļiem. Ir 1974. Gads. Brīkšķi krūmi un Gaujas Nacionālais parks ir iesācies. Un par zivju sargāšanu arī neviens vien piedzīvojums stāsts. Noķeram divus mangažniekus.
brāļus. Es atceros pat viņiem uzvārdu, bet es neteikšu, teiksim. Tad tas nav tā smuka nemaz. Nu, tas ir gadi, tas nav svaigs notikums, bet tāds. Un tas krievu puiši ar spinningiem met tieši virsū berzē, kur lašs nārs to kaifo lašiem kāzes un dēja ikrus un tā tālāk. Viņš met spinningu virsū un rauj. Nu, cemerē tas saucas, ja? Un izvelk zīvu aiz vēdera, aiz žaunām vai kā. Nu, aiz astis, kā aizķerās, tā izvelk. Nu. Un tad brauc viņu ārā un mēs apturam mašīnu un rakstu protokolu un viss. Un tas viens uzrakst, es krieviski teikšu, te, arī jau tulkot arī. Moj brat poimal mjortvovo lososja. Es saku, što? A ti pasmatrī. Čo ir beigts? Nu tā, nu tas tā īsi, nu. Bet kādreiz ir bijis arī tā, kad nu pašam tā, teiksim, dzīvības apdraudējums vai kas? Nē. Ir jau tie inspektori? Nē, nu ir, nu nē. Pie mums tas tik trak nav bijis. Ir bijis savādāk. Nu vienreiz ir bijis ļoti smaga un sarežģīta, kad Nu, tā ir mana neuzmanība, ne jau dzīves apdraudējums no manas puses, teiksim, ja. Nu, kādreiz mūsu dabas inspektoriem bija arī dienesta pistoles, krievu laikos, TT saucās, ja. Pirms kara laikā tās pašas saucās sarkanā zvaigzne, pēc tam viņš sauc savādāk, bet TT pistoles. Un mēs viņš ņēmām līdz arī nakts reidos. Un vienkārši burtiski lēcot virsu elektrozvejniekam, kurš tikko ir izkāpis krastā, es... Tā izšauja gaisā parasti. Tas tā mobilizējoši, teiksim. Tad, ja var saķert, ja viņš ir tuvu. Ja viņš ir tālāk, tad gaišā sāviens nozīmē, kad jāskien ātrāk, un tad viņš arī aizskien vispār. Ja? Bet, ja tuvu, tad izšaujot gaisā ir tāds, nu, ir kaut kāda koncentrēšanās. Un pēc tam viņš centās izgriezties, es viņu turēju, un mēs ripinājāmies gar pusi metru no ūdens, bišķiņ kājas ūdenī, 2-3 minūtes ripinājāmies. Un pēc tam, kad jau nomierinājis, ka es viņu turēju čupru, es ar šausmām apjēdzu, kad pēc pirmā šāviena tā pistole uzlādējās un gaļis paliek uzvilkts. Pa to laiku, kamēr es ripinājāmies, trīs reizes tas pistoles stobrs bija viņam pie vēdera, un trīs reizes bija arī man pie vēdera. Tas ir vienīgais tāds bīstamais moments, kas, nu negribas to atcerēties, bet tā bija. Tas bija riebīgi. Nu, stulbi no manas puses, protams. Bet tā, ka kāds gribēs man, nu tā. Nu labi, vienreiz ar gumijas zābaku viens man gāzi pa ģīmi, bet viņš bija pa tuvu vispār, un tas zābaks man atliecās ap kaklu un trāpīja par otru ausu tā, uz riņķi. Nu, respektīvi, tā seriāli, vai kā to sauc, vai stāstiņi, vai notikumi, kādi 40, 50 līdz 60 ir ļoti asi, teiksim, un interesanti, un humorīgi, un visādi. Šeit to pacelt nevar, es tikai zinu to. Es tikai zinu to, kad jau kādus 30 gadus es pie kafijas un draugiem un darbbiedriem stāstu un vēl palīdz man pārie, kas tur ir piedalījušies un visi smiejamies, priecājamies, brīnamies un tādā garā un visu kāds var būt, tas ir neiespējami, ne, bet tā bija. Un ir liecinīgi, ka tā bija. Un man vienmēr viss saka, nu, Mitrais, tas ir mans tas dienestu vārds vispār, kādēļ tu to neuzraksti? Un nu ir tik tālu, kad es jau kādus divus gadus kaut ko lēnām man te meitenes rakstu vispār. Es pats esmu gandrīz tuvā analfabetam. Nu, analfabets neesmu, es esmu datora analfabets. Un meitenes man raksta, bet nu ir tik tālu, kad vienā no Latvijas žurnāliem, nu, sākot ar apriļu mēnesi līdz gada beigām ieskādi 7, 8, 9 šie stāsti. Un varbūt, ka tad lipinās vēl kaut ko klāt un būs grāmata. Taujātam, par ko šobrīd dabas aizsardzībā sāp sirds, Mārim Mitrevicam ir sava atbilde. Sirds sāp tiem, kas kaut ko redz un neko nevar padarīt. Vai tikai var žēli. Nu, labi, ir Latvijā tāds pasākums, kad glābsim jūru. Cepur no tiem cilvēkiem, viņi aiziet pie jūras un skumi dzied. Nu, es kaut ko daru vispār. Nu, es man nesāp sirds. Man nesāp sirds, ja es jūtu, ka ir kaut kāds zieps, es iestājos arī, es izlecu, nu, es varbūt esmu izlecējis, diemžēl, nu, neko nevar darīt. Bet es arī par tādām lietām, kas nav gluži mana problēma, es lecu ārā. Un taisu skandāli ieskaitot līdz Saeimai. Es esmu vairākas reizes braucu uz Saeimu, ticies ar deputātiem, bīdījis viņus, pierunājis, rakstījis uzsaukums. Es pat vienreiz aizgāju ar tādu vēstulīti. Kad Dievs radīja dabu un tagad viņi grib darīt tā un tā un tā, es sāku staigāt gar visādiem lieliem Latvijas nozīmīgiem cilvēkiem. Pie pirmais aizgāju pie Stradiņa,
Viņš parakstīja to petīciju. Un es pēc tam ar to gāju. Ir bija daži cilvēki pēc tam man neparakstīja. No Latvijas korifējiem arī rakstniekiem. Bet es pēc tam ar to gāju uz Saeimu un nu, es, man nesāpstīts. Vēl viena no Māra Mitravicas pēdējo gadu aktivitātēm ir jauno rendžeru kustība, jeb skolēnu iesaistīšana dabas aizsardzībā. Zināms lepnums ir par to, ka jau ap 1980. Gadu mēs Siguldā, arī es un mēs vairāk bijām tādi, noorganizējām tā saucamās zaļās patruļas. Vai mēs kaut kur izlasījām, ka kaut kur pie Maskavas ir, vai kur, vai kā, vai paši domā, to es neatceros vairs, bet mums bija tādas zaļas lentes, kādas 6, 8 vai 12, un katru, toreiz mēs vēl viens nezinām, ka izgudros mobīlos telefonus, varbūt kādi jau kaut kur sāk gudrot, bet mēs aprīļa mēnesī gājām uz skolu, uz Siguldas vidusskolu, uz klasēm, un sataisījām sarakstu, kuri skolnieki, kurā sestdienā, svētdienā pie Gūtmaņalas dežurēs ar zaļām lentēm, kur bija uzrakstīts virsū GNP, Gaujas nacionālais parks. Un tā tas gāja ap tiem pēc 80. Gadiem. Tad vēlāk jau tā kā panīka un sabrūkot sociālismu pazuda. Un tagad šī gada tūkstoša sākumā, pēc 2000. Gada, atnāca līdz Latvijai ziņa, kad Amerikā ir izdomājuši jauno rendžeru kustību, ka jaunie dabas sargi un Amerikas viņi pārcēl uz Eiropu un Eiropā nu pat notiek. Jaunie rendžeri ir tikai tie jaunieši, kas darbojas īpaši aizsargojuma teritoriju Nacionālo parku izzināšanā, izpētē un apsardzībā un piedalās. Nu, mēs darbojamies, labi darbojamies. Bebru dambis jaucam un draudzēšanās ar Igauņiem dažādi starpvalstu projekti un Eiropas nauda ar to drusku izmanto, bet viss notiek. Māra Mitravicas aizrautība nav gājusi secina arī dēlam Uģim, kas gan šobrīd ir Siguldas novada domas priekšsēdētājs, bet arī viņš atzīst, ka pamatprofesijas izvēle savulaik ietekmēja tēva darbs. Jūs laikam kādu brīdi esat bijuši arī tā kā teikt, darba kolēģi? Jā, viņš, tas viņa iespējas bija tik liels, kad es arī aizgāju to ceļu. Brīdī, kad sākās brīvā Latvija, es kļuvu par mešsargu. Un tad lēnām jau mešsargs un kopā jau tad jau sākām doties dažādos reizos, ķert žuļikas. Un tad es kļuvu par inspektoru un vecāko inspektoru. Un tā mēs kopīgi gulējām Gaujas krastos, gaidījām, kad nāks tā elektriskā zivis itēja vai gājām grupītēm, skatījāmies, gaidījām tos ar žebērkļiem. Un visādi gājas ar plikām rokām mēs esam gājuši klāt malmedniekiem, bruņotiem un kas tik nav bijis. Tie stāsti ir ļoti daudz un dažādi, mums kopīgi arī. Vēl ar vienu viņš ir kustībā un dabā. Nu jā, bet tas tad vairāk taču tāda latviskā mentalitāte. Tad mūsu identitāte ir šī dzīves, tāda dzīvošana pietiekoši optimistiski, ja mēs esam dzimuši auguši un visu mūžu nodzīvojuši arī dabā, laukos, šajā latviskajā vidē. Un arī šie cilvēki, ko mēs satiekam, tādi cilvēki ir savādāki nekā mēs, kas dzīvojam dzīvokļos un tikai dabā izējam kādos īpašos brīžos. Līdz ar to, es domāju, viņš ir viens no tādas latviskās identitātes paraugiem ar to. Viensētas sajūtu, latvisko sajūtu. Paralēli dabas aizsardzībai Mārim Mitravicam svešs nav arī sports. Sākot no braukšanas uz Baļķi plosnieku svētkos, līdz pat nopietnam darbam rīkojot un organizējot orientēšanās sacensības. Orientēšanos es ilgus gadus esmu kaut ko darījis. Jelgavā studiju gados sākās šī Latvijā tā kustība. Un, kad nu, jābrauc un jāmeklē kontrolpunktu, sākam ugursomam, ķieģeļ iekšā un kas tik viss ne. Un vēlāk. Es nekad neesmu izcils sasniegums panācis, teiksim, ja? Bet jau 1972-73. Gadā sāku organizēt Siguldā tādu maču Siguldas rudens. Ar tādu domu, ka nu, visu vasaru skrienu un arī rudeņos skrienu maratonu, orientēšanu, visu, bet Sigulda kaut kā tāds Siguldas. Un tikko pagājuši rudeni. Jau tam pasākumam bija 40 gadi, un 40 gadi kopā savu kundzi Marutu, mēs to pasākumu esam vadījuši. Abi dēli pēdējos 15 gadus vai vairāk likuši kontrolpunkts, un visi ģimeni un mazbērns ieskaitot piedalīšanas kaut kādā organizēšanā. Un, nu, Sigulda arī to kaut kā atzīmē ar zinām pompu, bet nu, šogad mēs 40. Jubilejas gadā nodevām visu to lietu ļoti tādai stiprai perspektīvai sporta organizācijai biedrība A2. Tā kā, nu, it kā grūti jau pacelt, bet nu, tā viņš ir gājis, tas mačs. Lai arī vairs neaktīvajās dabas sargātāja gaitās, bet vēl aizvien, vai ikdien viņam ir saistīta ar būšanu dabā? Ir jābaro
buciņu un briežu un meža cūkus, jāpieved kādu kartupeļu vai cukuru biecu vai kas. Nu, un cilvēkam, kurš ir, tā kā es teiksim, 3-5 gadus profesionāli sargājis dabu, es arī nu, sabiedriskā veidā es skatos, kurš ir gājis, kur ir braucis un ko viņš ir darījis un kāpēc. Un viss pārējais, parasti viss paiet garām tā nemanot tā, nu kaut kā, bet ja kaut kas tāds jau tā šī iemaņa ilgi izstrādājušies, paga, kādēļ tad tas te ir gājis? Te viņam nav ko darīt. Bet nu kādreiz ir arī dabas kaifotāji un fotogrāfi un dažādā veidā, bet ir gadās arī pa palaidnim, kas mēs dabā grib kaut ko čakarēt, tā kā nevajag. Kas ir tās palaidnības, ko mēs sastrādājam? Ko ziemā? Jā. Nu ziemā jau pirmkārt kaut ko var bišķi pacirst, kāds ko nevajag, bet tas var būt mazāk pēdējā laikā, bet nu zvēru, nedarbi pret zvēriem vai sliktais pret zvēriem vai pat likuma pārkāpumu, protams, kad jā. Tāpat naktīs kaut kur kādreiz kāds kaut ko šauj, ko nevajag, bez dokumentiem un nepareizā veidā un ar mašinām brauc, nu tā. Jā, nu jūs sakat, jums vairs nav kā profesionālim jāsargā daba, bet kas ir tas, kas neliek mieru? Ir jādarbojās. Paga. Tas ir tas pats, kad kaut vai ne jau tikai vienreiz gadā, kad katru pavasaru pat nesakustās šis ledus, kādreiz viņš izkūst uz vietas. Nu, dabā visu laiku kaut kas notiek tāds, ka tūlīt kaut kas būs, un nu jau ir. Nu, un tur jābūt klāt, viņš jāuzņem, tas jau dod. Tas pumpē iekšā. Nu, tas ir no Hanberga kā sirds uztecināšana. Nav jāskien pīkam gar māju, bet jāiet ir... Iesmaržot.